Pirms divām nedēļām Gruziju satricināja viena no lielākajiem protestiem valsts jaunāko laiku vēsturē. Tbilisi ielās izgāja vairāki 10 000, pieprasot tā dēvēto ārzemju aģentu likuma atcelšanu un uzstājot uz valsts virzību uz Eiropas Savienību. Galā parlaments piekāpās un likums tika atcelts. Protesta beigu posmā arī mēs ar Panorāmas filmēšanas grupu ziņojām no Tbilisi, kur tikāmies arī ar Latvijas vēstnieci Gruzijā Editu Medni. Un šorīt viņa mums pievienojas uz sarunu attālināti. Labrīt, Mednes kundze, prieks jūs atkal redzēt. Kā jūs šobrīd raksturot noskaņojumu Gruzīnu sabiedrībā? Vai protestu gars ir atslābis vai tomēr varam sagaidīt jaunu cilvēku iznākšanu ielās? Šobrīd jāsaka, protestu gars ir atslābis, pilsēta ir mierīga, studenti atgriezušies augstskolās, bet joprojām dzīvojam protestu atskaņās. Vakar tika nomainīts izglītības ministrs. Opozīcija to, protams, saista ar to, ka studentu nemieriem ir nepieciešams jauns ministrs. Bet, godīgi runājot, esmu ar viņu tikusies jau kā parlamenta izglītības zinātnes komisijas vadītāja. Un viņš tomēr ir savas lietas profesionāls un vēlas veikt dažādas reformas, lai uzlabotu izglītības sistēmu Gruzijā. Jā, izskaidrojiet lūdzu mazliet mūsu skatītājiem plašāk to politisko fonu. Zinām, ka Gruzijā pie varas ir partija Gruzijas sapnis. Formāli prorietumnieciska, formāli ar virzienu uz Eiropas Savienību, bet tā pašā laikā tas, ko mēs dzirdējām visu laiku no protestētājiem, milzīgās bažas par Krievijas ietekmi, par tuvināšanos ar Krieviju. Es domāju, ka šī situācija ar likumu pieņemšanu nav tik daudz saistīta ar Krieviju tiešā veidā. Protams, likums ir ņemts pēc Krievu parauga, bet tās ir iekšpolitiskās cīņas. Jo nav liels noslēpums, ka Gruzijā situācija, politiskā situācija ir ārkārtīgi polarizēta. Un Gruzijas gan vadošai partijai, gan opozīcijas partijai, gan nevalstiskajām organizācijām ir ļoti, ļoti grūti atrast kopēju valodu. Un es domāju, ka šis likums vairāk bija vēršanās pret nevalstiskajām organizācijām kā lielākajiem Gruzijas sapņa kritiķiem. Jo 2024. Gadā tuvojas vēlēšanas, un nevalstiskās organizācijas bija tās, kuras jau iepriekšējās vēlēšanās apšaubīja Gruzijas sapņa godīgo uzvaru. Par šo polarizāciju, ko jūs minējāt, runājot burtiski pāris dienas pēc šiem te lielajiem protestiem pret tā sauktu aģentu likumu, mēs redzējām arī citu protestu, Tbilisi ielās, kur iznāca vairāk simt konservatīvu cilvēku, norāva Eiropas Savienības karogu, sadedzināja turpat pie parlamenta ēkas. Kā jūs rakstāt, cik plaši ir šāds euroskeptisks noskaņojums un kas tās bija pa kustībām, kas šos protestus veica? Šo organizēja Info partija, kurai patiesībā Gruzijas sabiedrībā ir ļoti maza popularitāte. Man liekas, kad bija kādi rudenī, kad bija aptaujas, tāds 1% varētu būt. Šī nav populāra partija Gruzijā. 81% atbalsta Gruzijas dalību Eiropas Savienībā, 73% dalību NATO. Jāteic, tie skati gan bija, protams, ietekmi iespaidīgi un, protams, ka mediju parādīta aina noteikti, ka vismaz tādā emocionālā plāksnē iezīmē citādāku situāciju, bet, kā jūs sakat, lielākā sabiedrības daļa ir par iestāšanos Eiropas Savienībā, bet savā ceļā uz Eiropas Savienību Gruzija ir atpalikusi no Ukrainas un Moldovas. Tagad Gruzijai uzdodas 12 punktu mājasdarbs, 12 reformas, kas ir jāveic, lai šogad saņemtu kandidātu valsts statusu. Vai jums ir informācija? Kā tad īsti ar tām reformām iet? Iet vai neiet? Iet dažādi, bet šobrīd atturēšos no vērtējuma, jo process turpinās. Vairākā reformām šobrīd ir saņemts Venecijas komisijas atzinums. Īpaši svarīgi tieslietu reforma,
Un tāpēc mēs skatīsimies, kā Grūzijas parlaments ņems vērā Venecijas komisijas rekomendācijas. Tā kā vērtēšanas process ir sācies, bet varbūt vēl mēs, kā teica skaļi, savu vērtējumu nepaudīsim. Nedaudz par citu tēmu, arī viesojoties pirms pāris nedēļām Tbilisī, nu nevar neredzēt, ka pilsētas ielās ir ļoti daudz grafitī ar atbalstu Ukrainai, vēl vairāk grafitī, kuros tiek nosodīta Krievija. Tai pašā laikā Gruzija ir kļuvusi par tādu kā centrālo vietu, uz kur dodas emigrāti no Krievijas pēc kara sākuma, gan izvairotos no mobilizācijas, gan citu mērķdaļu runas par 140 tūkstošiem migrantu no Krievijas, kas raduši patērni Gruzijā. Kā jūs rakstot, vai tas rada kādu sociālu vai cita veida saspīlējumu sabiedrībā starp vietējiem iedzīvotājiem un šiem iebraucējiem? Īsti vērojams šāds saspīlējums nav, jo, ja arī apskatās aptaujas, ir interesanti vērot, ka Gruzijas cilvēki nosoda Krievijas valdību, īpaši Putinu, bet ir diezgan labvēlīgi noskaņot pret Krievijas cilvēkiem. Vairāk kā 50% atzīst, ka viņi ir pozitīvi noskaņot pret Krievijas cilvēkiem. Arī šie Krievi, kas ierodās šeit, kā jūs minējāt lielā skaitā, viņi uzvedās daudz maz tolerantu un pieklājīgu attiecībā pret vietējiem iedzīvotājiem. Un ļoti interesants ir fakts, ka Gruzijas valodas mācīšanas kursu pieprasījums pēdējā laikā ir pieaudzis gandrīz par 200%. Tas nozīmē, ka Krievi cenšas mācīties gruzīnu valodu. Un tas ir pozitīvi. Nu, ko, bet tas nāk cits klāt. Ir lielā inflācija, kas saistīta ar Krievu naudas pieplūdumu Gruzijā. Jā, Vēstniece kundze, liels paldies par šo tādu padziļinātu ieskatu situācijā Gruzijā. Pāris vārdos paldies. Sarunas noslēgumā, burtiski ar jā vai nē. Gruzija ir ļoti iecienīts galamērķis daudziem cilvēkiem no Latvijas. Daudz labprāt tur brauc un brauc vēlreiz. Šobrīd doties ceļojumā uz Gruziju droši, padomāt vai kā? Es domāju, ka droši. Droši. Gruzijā ir droši.